Micah 6:8. Good morning. Labrīt! You know, this is January. Šis ir janvāra mēnesis. January in Texas. Janvāra mēnesis Teksasā, apmēram tā izskatās. So last night I kept waking up and I'm thinking, it's cold in here. Vakarā es pamodos, domāju, tā atzīme bija augsts ir šeit. And if we got it that cold in Texas, we would have the air conditioning going. Un ja būtu tik augsts Teksasā, mums parasti būtu šis gaisa kondicionētājs, bet ar to pretējo nozīmi. But I would rather have it cold like this than fighting the 100-degree heat. Viņš saka, labāk viņam ir tik augsts kā šeit, tas ir nekā, kad cīnīties ar karstumu, kas ir virs 100 grādu pēc Fahrenheit. So yesterday, how many went to Lampa? Cik vakar jūs bijāt? Cik vispār bijāt uz Lampu aizgājuši? And so it's really an interesting event. Ļoti interesants notikums. A lot of information and different viewpoints and ideas. Ļoti daudz informācijas, redzes punktu no dažādiem skatu leņķiem. And I enjoyed the presentation that had our pastors of the city. Es baudīju arī to prezentāciju, kur pilsētas mācītāji. I didn't. Oleg's Lutheran pastor and Catholic pastor. Mācītājs un katoļu priesteris no Siguldas viņš bija. Jā. But I was very interested in the questions that were asked. Bet es biju ļoti interesēts jautājumos, kur tika uzdot. And the people throughout the day and at the event were able to write their questions down anonymously and submit them for the pastors to answer. Un dienas garumā cilvēki varēja anonīmi rakstīt jautājumus, kurus viņi gribētu uzdot mācītājiem. And the questions, most of the questions were about requirements. Un lielākā daļa jautājumu bija par prasībām. Things like, have you ever stolen anything? Tāda nosacījuma, patiesībā par nosacījumiem. Piemēram, jautājumu, vai tu esi jebkad kaut ko nozadzis? Or can you be a Christian and drink? Vai kāds var būt kristietis un varbūt tur dzert vai nedzert? Or other things that you have to do to be a Christian. Vai kas ir tās pārējās lietas, ko tev ir jādara, lai tu būtu kristietis? There were no questions about why do you love Jesus? Nebija tādi jautājumi, kāpēc tu mīli Jēzu? There were no questions about do you serve a great God that created this entire world? Vai tu kalpo lielam Dievam, kurš ir radījis visumu ap tevi? So that got me to thinking, what do people think that God requires of them? Un tad man likās svarīgi padomāt, kas ir tas, ko cilvēki domā, kas ir tie nosacījumi, kurus viņuprāt Dievs izvirza mums cilvēkiem. When you go to sleep at night, kad jūs dodaties pie miera vakarā, and you look back on your day, un skaties atpakaļ uz savu dienu, and you're thinking whether you pleased God or not, un tu pārdomā, vai tu esi iepriecinājis vai ne Dievu šajā dienā, what comes into your mind? kas atnāk tavā prātā? Par ko tu domā? So in the book of Micah, Mihas grāmatā, chapter 6, 6. nodaļā, verse 8, 8. pantā ir teikt vārdi. he answers that. Un viņš atbild šajā tekstā. This is what he says. Un tur ir tas sacīts. Tev cilvēki ir sacīts, kas ir labs, un ko tas kungs no tevis prasa, proti darīt taisnību, mīlēt žēlastību un pazemīgi staigāt sava Dieva priekšā. So he's saying this is what God requires of you. Un te ir teikts, kas ir tas, ko Dievs izvirza mums kā cilvēkiem. But actually that word requires does not translate from the Hebrew very well. Taču šis vārds izvirz vai nosacījumi, prasības nav labi iztulkojams no ebreju valodas. Some translations will say demand. What does God demand of you? Jā, kā tulkojam arī mūsu tai skaitā izviršu vārdu prasība, ko Dievs pieprasa. And that's not a good translation. Bet arī tas nav labs tulkojums, ja vārda precīzi tulkojums. The Hebrew word actually means seek. What is God asking of you? If we say require or we say demand, that's more like a law. Jā.
Drīzāk būtu jārunā par to, ko tad Dievs prasa, vēlas, jo tad, kad mēs domājam par prasību, par ievērošanu, tas vairāk izklausās kā likums. And so he says that he wants us to do justice. Bet redzam, ka viņš vēlas no mums cilvēkiem pirmkārt taisnību. And even that word justice is more than just doing what the law says. Un vārds taisnība pat šeit ir vairāk nekā tikai ievērot likumu prasību. It's more of a word that might mean goodness and love and mercy and grace. Šis vārds varbūt ir par labestību, par mīlestību, par žēlastību, Kindness. par laipnību. It's more than sometimes we think justice is an eye for an eye. Jā, dažkārt te ir vairāk nekā par to, ko dažkārt mēs varam iedomāties kā taisnība, acs pret acu un zobu pret zobu. Too much in our world today, we think that if somebody has wronged us, then it's okay to wrong them because the Bible says an eye for an eye. Un dažkārt mēs šodien sabiedrībā tā arī lietas redzam izskaidrotas, ka cilvēki tā arī redz bieži, ka lūk, par vienu netaisnību, kas darīts tev pretī, dos citu, ka ir labi to tā nosodīt vai pret to vērsties, jo lūk, Bībele saka acis pret acu un zobu pret zobu. That's not the type of justice that he's talking about. Taču ne par šāda veida taisnību šajā tekstā ir runa. It's more of what a friend would give to a friend. Vairāk par to, ko draugs darītu vai dotu draugam. My best friends, Man labākie draugi, we could be so mad at each other, mēs varam būt tik dusmīgi kādā brīdī viens uz otru. and 1 minute later we're laughing and joking Un minūti vēlāk varam smaidīt, smieties un jokot atkal savstarpēji. because we know each other's heart. Jo mēs pazīstam viens otru sirdi. And we know that there's no ill intent toward each other. Un ka tur nav nekāda ļauna vai nepatiesa nodoma vienam pret otru. There's grace between the two of us. Tur ir žēlastības starp diviem mums. That's what he's talking about, living justly. Par to arī šeit runāts, dzīvot taisnīgi. To love mercy. Mīlēt žēlastību. So you're supposed to do justly and to love mercy. Tad lūk, mums ir prasīts būt taisnīgiem un tāpat laikā arī mīlēt žēlastību. Again, living kindly. Vai arī dzīvot, tas nozīmē dzīvot laipnības pilnu dzīvi. Giving people things that they don't deserve. Jā, dot cilvēkiem lietas, kuras viņi nav pelnījuši. Acting in a way that maybe they didn't act toward you. Rīkoties pret cilvēkiem pretēji tam, kā varbūt viņi bieži rīkojas pret jums. And lastly, he says to walk humbly with your God. Un tā pēdējā lieta, kas ir sacīts, staigāt pazemīgi sava Dieva priekšā. Now, we've talked before about what God is Mēs iepriekš runājam par to, kas Dievs ir. and who he is. Un, jā, kas viņš ir. And it's very hard to realize that he wants to be friends with us. Un ir grūti aptvert, ka viņš, Dievs, var vēlēties būt draugos ar mums. And it says that he wants to walk humbly with us, or we're to walk humbly with him. Un ko ir teikts, ka viņš vēlas, lai mēs pazemīgi kopā ar viņu ejam cauri dzīvei. You can't walk with someone Jūs nevarat ar kādu iet kopā, unless you're next to him. ja neesat līdzās šim cilvēkam. Okay? I can't walk with you if I'm here and you're at the train station. Es nevaru kopā ar jums iet, piemēram, ja esmu šeit, bet jūs, piemēram, dzelzceļa stacijā tāpat laikā. He wants to be close just like that friend. Viņš vēlas būt tuvu tikpat kā šie divi, draugi. He wants us to be able to walk with him humbly, knowing that he's above us and he's the great one, but he wants to be friends with us. Un mums jāiet līdzās viņam ar šo apziņu, ka viņš ir Dievs pāri visam zinošs, redzošs, un mēs pazemīgi ejam līdzās viņam un esam šajā zinot pie tam, ka viņš vēlas būt tuvās attiecībās ar mums. Too many people look at the Christian life Ļoti daudz cilvēku skatās uz kristiešu dzīvi and say, well, I stole bubble gum when I was young. Un saka, es tur košļenes nozagu jaunībā. Or I have a problem with alcohol. Vai man ir problēmas ar alkoholu. Or I have these things that are happening in my life. Vai manā dzīvē ir lietas, kas ir notikušas, dzīves laikā. And so because of that, I can't follow God. Un šo lietu dēļ es nevaru sekot Dievam. That's the furthest
untruth that there is. Tā ir tā lielākā, tālākā meli, kas var būt. Vai That's netaisnība. why God sent his son Tieši tāpēc jau viņš sūtīja savu dēlu. for those exact situations. Tieši šo visu situāciju dēļ un citu tai skaitā. vēl. Because every one of us Jo ik viens no mums have those situations in our life. ir šīs situācijas piedzīvojis savā dzīvē. So yesterday as I sat there at Lampa, I kept waiting for that question. Un tad es vakar sēžot lampas veselā gaidīju šo jautājumu. And 2 or 3 times I started to write it down and send it up. Un 2-3 reizes sāku rakstīt un sūtīt šo jautājumu. And so what was the question? Un kas bija tas jautājums? The most important question. Un tas vislielākais, svarīgākais, ko tad cilvēki gribēja zināt. How do I become a follower of God? Kā es varu kļūt par Dievu sekotāju? Nobody in that entire audience, thousands of people there, Neviens no tiem visiem, kuriem bija tā, ja ņem vērā kopā, kur bija tūkstošiem cilvēku, neviens šo jautājumu neizvirzīja. no one asked that question. Neviens nejautāja šo jautājumu. It was on everybody's heart, Tas bija ik viena cilvēka sirdī pieņem, but nobody asked it. bet neviens to nejautāja. There are people around you every day Cilvēki ap jums ir ikdienā ļoti daudz, that have those superficial questions, those shallow questions, kuriem ir tie virspusējie seklē jautājumi, but they also have those deep questions. bet viņiem arī ir tie dziļie jautājumi. How do I know if God is pleased with me? Kā lai es zinu, ka Dievs ir gandarīts ar manu dzīvi? How can I follow God? Kā pa īstam es varu sekot Dievam? What do I have to do to follow God? Kas man ir jādara, lai sekot Dievam? Who is Jesus? Kas Jēzus ir? Kas viņš bija? Ir. And you have those answers. Un jums ir šīs atbildes. You have those answers to those deep questions that those people have. Un jums ir šīs atbildes tiem dziļajiem cilvēku jautājumiem. Those are eternal questions Tie ir mūžīgi jautājumi, that could affect someone's life for all eternity. kas var ietekmēt cilvēka dzīvi visā mūžībā. This week, Šajā nedēļā please look for those opportunities lūdzu saredziet tās iespējas, kas jums ir, to answer those questions. lai atbildētu šos jautājumus. Paldies. Thank you, Lord.